Ir klāt Ziemassvētki laiks, kad ik viens gaida brīnumu. Izņēmums noteikti nav arī mūsu četrkājainie draugi. Daugavpils dzīvnieku patversmes iemītnieki ikdienu gaida, kad varēs doties uz omulīgajām mājām, ko varēs saukt par savām. Lai gan jāatzīst, ka gada laikā dzīves apstākļi arī šeit krietni uzlabojušies. Daugavpils patversme ir viena no tām retajām, kur dzīvnieku dzīves laiks netiek ierobežots ar konkrētu dienu skaitu. Ik viens te nonākušais kepenis vispirms saņem pienācīgu medicīnisko aprūpi, un, kad spēki ir atgūti, viņam sāk meklēt jaunus saimniekus. Lai gaidīšana būtu komfortablāka, patversmē ierīkotas jaunas labiekārtotas telpas. Principā ir divi istabu dzīvoklis tāds. Par vienu es domāju, ka tur dzīvos kucēni, otrai dzīvos kaķi. Pašlaik nav tādas vajadzības priekš kucenim, tāpēc visu to māju ir iedota kaķu dzīvei. Tas ir mūsu Daugavpils domes finansējums. Viņi nopirka to māju, mēs to visu iekšā iekartojam, un tagad mūsu kaķi, kas izsēdēja visu karantīnus un ir gatavi doties jau jaunais mājas, viņi tur gaida saimniekus. Ļoti priecīgi, jo tur ir daudz vietas, viņi var tur skraidīt, spēlēties viens ar otru, un tā diezgan labi viņiem tur ir. Šobrīd patversmē mīt vairāk nekā 100 minču, un tas ir standarta skaits. Taču gada laikā praktiski divkāršojies suņu daudzums, kas nu ir pārsniedzis 60 līdz 30 līdz 40 vietā. Kā galvenos iemeslus dzīvnieku skaita pieaugumam patversmes darbinieki min cilvēku aizbraukšanu, saimnieku došanos aizsaulē, kā arī bezatbildīgo attieksmi. Nereti emocionāli pieņemtais lēmums par dzīvnieku adopciju beidzas ar tā ievietošanu patversmē. Taču galvenā problēma ir kepaņu nekontrolēta pavairošana. Gadījumos, kad tiešām nav iespējas sterilizēt dzīvnieku, var griezties patversmē, kur mēģinās rast problēmai risinājumu. Taču tiem cilvēkiem, kas ar mierīgu sirdi pavairo dzīvniekus, ir jāsaprot, ka ik viens viņu sludinājums par mazuļu atdošanu atņem iespēju tikt mājās kādam dzīves pabērnam no patversmes. Pašvaldība nodrošina dzīvnieku pamatvajadzības, taču ik viens nevienaldzīgais var atbalstīt kepaiņus, gan veltot laiku pastaigām ar suņiem, par ko tie vienmēr ir bezgala priecīgi, gan nogādājot patversmē kaut ko noderīgu. Taču vispirms der pārliecināties, kas tieši varētu noderēt šobrīd, jo nereti labu gribēdami cilvēki atnes uz patversmi pavisam nevajadzīgas lietas. Galvenais ir kartons, ko mums ļoti bieži grib atnest, bet mums tieši nav kur likt. Lielie matrāči, arī tas gultas matrāči, tie, kas maziņi ir, tad ir plāni, tad mēs varam kaut kur lietot, jā, bet tos lielos nevaram, nav pielietojumā. Tas ir, laikam, galvenais. Protams, no drēbēm tur kleitas, kaut kādas tur džinsi, apakšvēļi dažreiz arī ir, nav mums kur to likt. Vienkārši metam tad miskastē. Uz doto brīdi vislairāk noderēt kaķu tualetam smiltis, kaķu barība, arī naturāla barība, tas visu kājas, sirsniņas, kungiši, to visu mēs ar prieku pieņemsim un varam dzīvniekam. Suņu barība ar pašlaik diezgan daudz mums jau uzdevināja tas barības priekš suniem, bet mums principā viss der, ko var lietot dzīvnieku kopšanai un ko var izmantot dzīvniekiem. Gan segas, gan pledus, gan palāgus, es nezinu, dvieli arī ļoti labi mums der. Pirms došanās uz patversmi ieteicams telefoniski sazināties ar tās darbiniekiem pa tālruni 200-42-402. Iepazīties ar Daugavpils dzīvnieku patversmes dzīvi un iemītniekiem tuvāk var tās Facebook lapās Daugavpils dzīvnieku patversme un biedrība Astas un Kepas Daugavpils. Un atcerēsimies – lai arī cik labi par dzīvniekiem nerūpētos patversmes darbinieki, labākā dāvana, ko var sagādāt četrkājainēm, ir drošas mājas un mīlošas saimnieks. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa.